Iestājoties siltākam laikam, īpašam uzturēšanas nodaļai Madonā darba netrūkst. Līdz ar pirmajiem pilsētas brīvdabas iestrādes rekonstrukcijas darbiem uzsākt arī lielo lapumaisu izdala un aizvešana, kas būtiski atvieglo pilsētas sakopšanu pēc ziemas. Savukārt puķu mīļus jau priecē pirmās uzrušinātās dobes un košās pavasara princeses atraitnītes. Ir ļoti liels prieks, kad to, ka Madona ir sakopta, novērtē ne tikai vietējie iedzīvotāji, bet arī ciemiņi no Lakus pilsētām. Šogad arī būs vēl, cerams, ka vairāk iedzīvotāji varēs to novērtēt, jo mums ir 4. Maija pasākums Madonā, uz ko arī tad cenšamies, lai viss būtu sakopts un lai tiem, kur atbrauks skatīties parādi arī, būtu ne tikai parāda, bet arī skaistas puķas būtu. Tā kā atraitnītes no augstuma un dzestrajām pavasara naktīm nebaidās, pie tam ir krāšņas un pieejamas plašā krāsu gammā, madonieši tā sallaži izvēlas pirmajiem pavasara stādījumiem. Kopumā šajā pavasarī esam plānojuši iestādīt vairāk nekā 4000 stādus. Vairāk būs dažādu krāsu mikšļa. Vienīgā vieta, kur ir tādas vairāk latviskāk, patriotiskāk, tas ir Drepersvēto laukums, kur ir sarkanbalts sarkanais krāsu mikslis, bet pārējā pilsēta būs koša, skaista saulaina ar dažādām krāsu niansēm. Stādam paši ar saviem spēkiem, darbā piedalās īpašam uzturēšanas nodaļas darbinieki, rokas jau ir jau piešautas vairāk gadu garumā. Un arī stādus izmantojam no vietējiem stādaudzētājiem. Kā stāsta Gita, jau gadiem laba sadarbība izveidojusies ar jaunzemnieku dārzniecību puķu sēta, kur tiek audzētas gan atraitnītes, gan vēlākajiem Madonas pilsētas košumstādījumiem iecerētās samtenes, petūnijas un citas vasaras puķes. Taču šobrīd, protams, visaktālākā ir atraitnīte, tautā dēvēt arī par bārenīti. Kā atraitnītes ir vēsuma puķe, pavasara puķe, tad citas vasaras puķes vēl cietīs no salnām, atraitnītes nesalst. Tādēļ šobrīd ir jāstādā atraitnītes. Atraitnītes pacieš nelielu salu, apmēram līdz mīnus 4 grādiem, tā kā droši stādiet. Taču kā atklāja Inita ceļš līdz pircēja puķu dobei, audzētājiem ir gana sūrs. Sākam mēs sējam augusta sākumā, tad septembra sākumā podojam, tad rudenī neļaujam viņām ziedēt, cītīgi lasam visus ziedus nost, tad sagaidam salu, kurš šogad atnāca ļoti vēlu, tā kā mēs vēl janvārī lasījām ziedus nost, jo viņām tad nedrīkst ļaut ziedēt, tas bija ļoti liels darbs. Tad, kad beidzot uznāca salsta, mēs viņām atļāvām, sasedzām silti viņas un ieziemojām. Tā kā garš tas ceļš, darba pielikts ir ļoti daudz. 28 darba gadu laikā Inita apgūsi virkni zināšanu, kas nepieciešamas spēcīgu un krāšņu stādu audzēšanā, iekarots arī patstāvīgs noiets tirgu, nepārtraukti tiek nodrošināts darbs pieciem patstāvīgajiem un vairāk kā 10 sezonas darbiniekiem. Bet atraitnīte nav vienīgā, kas šobrīd aug jūsu siltumnīcās? Nē, pilnā sparā atraitnītes nomaina vasaras puķes. Arī šajā siltumnīcā tiek vāktas ārā atraitnītes, jo ietiekšā vasaras puķes. Bet puķu sēta ir tikai puķes vai arī kādas citas lietas, ko jūs audzējat? Arī dārzeņu stādus, kā piemēram tomātu, kāpostu stādi, dažādas mazās dārza puķītes, garšaugi. Dažādas, ļoti liels sortiments mums ir. Dārzu sezona Madonā vēl tikko kā sākusies, taču jau šobrīd jaušama rosība pilsētā, arī puķu sētā klientu netrūkst un madonieši ar nepacietību gaida sortimentā tik bagāto stādu tirgu, kas vasaras puķu mīļus un stādaudzētājus pilsētas centrā saiet laukumā, vienu vietu pulcēs jau aprīļa beigās.